Vienalga, uz kurieni mēs skatāmies, un vienalga, kurā pasākumā mēs esam lielākā, mazākā, nopietnākā vai mazāk nopietnā, bet mākslīgais intelekts ir tēma, par ko mēs runājam vēl joprojām. Taču šeit, uz šīs skatuves, mēs par to runājam nedaudz no citas skatu punkta, nedaudz padziļinātāk un, protams, ar jūsu nozares specifisko skatījumu. To mums šodien piedāvās mākslīgā intelekta eksperts, entuziasts un Hyperscan līdzdibinātājs Jānis Krejls. Jāni, dabīga skatuve tavā rīcībā. Paldies. Sveiki visiem. Ceru, ka bija foršs rīta cēliens. Tagad ielādēsim prezentācijā. Jā, tuvākās 20 minūtes mēģināšu jūs aizraut ar tādu lietu kā tehnisko specifikāciju veidošana. Kuram vispār iepirkumi šeit ir tāda būtiska tēma? Man čukstēja, ka būs daudz roku. Super, ļoti liels prieks. Jā, šodien 20 minūšu laikā mēģināšu iedot jums vienu labu ideju par to, kā labāk izmantot mākslīgo intelektu šāda veida uzdevumam. Sākšu mazliet par sevi. Man īstenībā ir divas cepures, ko varbūt šeit neredzat, bet jā, viena, kā minēja vadītājs, mana cepura ir esmu līdzdibinātājs un vadītājs uzņēmumam Hyperscan. Tas ir startups, kuram jau ir 2 gadu pieredze. Mēs ar mākslīgā intelekta tehnoloģijām, ar lieliem valodas modeļiem esam uztaisījuši rīku, kas palīdz rekruteriem un pārdevējiem noskanēt cilvēku profilus un atbildēt uz kādu veidu jā vai ne jautājumiem. Un, protams, mēs kā maza kompānija paši izmantojam mākslīgo intelektu visos iespējamos veidos, gan iekšā produktā, gan būvējot produktu, gan būvējot mūsu procesus, gan kā asistentu ikdienā. Un no tā man, protams, ir radusies arī šī otra cepura, ko es īstenībā valkāju šodien. Tā ir Mākslīgā intelekta akadēmija AI Academy, kur mēs dalāmies ar šo pieredzi, apmācām uzņēmumus, konsultējam, veidojam arī dažādus risinājumus. Lūk, mums ir par šo tēmu es pat nezinu, cik 10 stundu satura. Tāpēc šodien esmu paņēmis 20 minūtes, lai vienu ideju jums iedot, un es ceru, ka tas jums noderēs tālākajā darbā ar mākslīgo intelektu. Lūk, mazliet pakāpjoties apakaļ, tad vispār, ja mēs runājam par to, kā kaut ko izdarīt, tad šobrīd ar mākslīgo intelektu palīdzību tur ir divas puses, vai ne? Ir nozares prasmes, man jāzina, man ir jābūt kaut kādām pamatzināšanām par to, ko es vispār tur daru. Un otrs ir tehnoloģiskās prasmes, ar kādiem rīkiem, kādām metodēm es šīs zināšanas varu pielietot praksē. Un es neesmu iepirkuma speciālists, mēs šodien būsim strikti otrajā pusē, bet es mēģināšu modelēt reālu piemēru, ko es darītu, ja man būtu jātaisa iepirkuma specifikācija. Pamatā, ko es vēlētos teikt, vispār kā domāt par šo, mēs esam redzējuši strādājot ar 10 uzņēmumu, ka patiesībā, lai mēs veiksmīgi varētu sadarboties ar mākslīgo intelektu, un tieši šis vārds sadarboties, nozīmē mazliet domāšanas pārkārtošanu. Ko es ar to domāju? Es mākslīgo intelektu lielā mērā šobrīd uztveru kā ļoti, ļoti spējīgu, jaudīgu un arī, var teikt, neierobežot skaita, bet praktikantu. Kāpēc praktikantu? Praktikanti parasti, ja viņi ir veiksmīgi, viņi ir ļoti zinoši, bet viņiem nav mūsu konteksta, viņi nezina visu to, kas ir manā galvā. Un otra lieta, protams, es ceru, ka esat strādājuši šādiem praktikantiem, viņi ir spējīgi, viņiem vajag skaidrs norādes, viņiem vajag uzraudzību vai konkrēti definētus uzdevumus. Lūk, un tajā brīdī, kur es atveru savu iemīļotāko mākslīgā intelekta asistentu, kā ChatGPT, Gemini, Claude, Groku vai vēl kaut ko, tajā brīdī es sāku pārslēgt savu domāšanu, un es par šo lietu domāju kā vadītājs par praktikantu. Un tā ir viena no lietām, ko mēs redzam, kas ir lielākais klupšanas akmens vispār šajā mākslīgā intelekta izmantošanas vidē. Nevis izdarīt visu savā vietā. Sveiks, vecīt, tikko pabeidz universitāti, uztaismu tehnisko spēcienu. Es domāju, piekritīsiet, tur nebūs ļoti daudz, kas ārā labs. Bet man ir jāizdomā, kā vadīt šo praktikantu. Man ir jādeleģē uzdevums, man ir jāizdomā, kas ir jāizdara, kādā secībā, un tas skaidri viņam jānokomunicē. Lūk, un tad, ja mēs šo tēmu paņemam, tad šodien mēs neiesim uz ideju, ka mākslīgais intelekts raksta kaut ko jūsu vietā. Tā nav. Jūs esat vadītājs ar praktikantiem, un mēs tūlīt apskatīsimies, kā mākslīgais intelekts palīdz jums rakstīt un izvērtēt tehniskās specifikācijas. Otra doma, ko es vēlētos jums nodot, ir patiesībā mēģināt darbu kā tādu sadalīt pamatfunkcijās. Šeit varam paņemt piemēru, tehnisko specifikāciju gatavošana patiesībā ir mini projekts.
vai ne? Tur ir iekšā praktiski veicamas darbības. Tur ir kaut kādas idejošana noteikti, tur kaut kāda datu formatēšana, izpētīšana, rakstīšana, tas viss notiek kā daļa no šī. Piekritīsiet, ja es atnāku uz darbu, es nevaru nodarboties ar mārketingu. Mārketings nav kaut kas tāds, ko cilvēki dara. Cilvēki raksta vai domā, vai spriež, vai secina, vai pārkārto datus. Līdz ar to šajā te ļoti jautrajā slaidā, paņemsim dažus piemērus. Mēs šo specifikāciju rakstīšanu varam sadalīt funkcijās. Piemēram, tirgus izpēte, noteikti piemērotākos produktus vai pakalpojumus. Ok, tā ir izpēte vai idejošana. Vai, piemēram, mums vajag saprast, kāda vispār būs sadarība tam, ko mēs pērkam ar esošo infrastruktūru. Tā ir vai nu sintēze, informācijas apkopošana, secinājuma veikšana. Tātad patiesībā šajā brīdī mēs redzam, ka katrs šāds te projekts īstenībā ir daudziem maziem darbiņiem. Lūk, līdzīgi, piemēram, mēs domājam, ok, man atnāca piegādātāja specifikācija, man viņa ir jāizvērtē, ko tas vispār nozīmē. Viens ir identificēt starpību, izvilkt šo informāciju, salikt visu kopā, saprast, kas strādā, kas nestrādā. Ja kaut kas nesadara, cik lielā mērā tas nesadara. Tas pat viss sastāv no maziem darbiņiem, kur man kā šim te AI vadītājam ir jāiedod konkrētas norādes. Lūk, un tāpēc pirmā lieta, ko es jums iesaku, jūs atverat jauno čata logu, domājiet soli pa solim. Mēs neesam tur, kur šie valodas modeļi, kas darbina šos mākslīgā intelekta asistentus, būtu tik gudri, ka mēs viņiem varētu pateikt visu uzreiz un pateikt, praktikanti, ej strādā. Vieglāk praktikantam, domāju, piekritīsiet, ir darīt pa solīšiem. Un es patiesībā tajā brīdī, katrs no jums, kurš jūs atverat šo jauno čata logu, apsveic jūs tikko paaugstināts amatā par vadītāju. Tās prasmes ir jātrenē. Tā, man ir uzdevums, ko darīt, kādā secībā, ar kādiem rīkiem, ko man prasīt, ko mēs darīsim pēc kārtas. Lūk, tā kā to mēs šodien arī mēģināšu parādīt kā piemēru. Jo es pamēģināju paņemt piemēru, kas būtu, es domāju, skaidra visiem, atvainojiet, tas nav par drošības tēmu, bet iedomājieties, man uzņēmumam ir jānopērk auto. Liekas tāds vienkāršs uzdevums. Uzraksti tehnisko specifikāciju auto iegādēji. Bet, kā jau bieži vien jūs esat pamanījuši darbā, zem uzdevuma patiesībā, ja viņam norāja masku, tur apakšā ir projekts, kurš sastāv no ļoti daudziem maziem uzdevumiem. Jo mums ir jāsaprot vispār, ko mums pirkt. Kādu auto pirkt, tad mums vajadzētu saprast, kas tā kā ir izdevīgāks eksploatācijā, jāapkopo aprēķina rezultāti, jāizvērtē, jāpaņem varbūt kaut kas no piemēra. Lūk, tā kā iedomājieties, šie ir tikai 10 soļi, pirmie, ar ko mēs vispār tiekam līdz specenei. Teorija, protams, ir ļoti forša, bet es jums gribu reāli tagad parādīt vienu piemēru, kā es pie šī ķertos klāt. Es pāriešu pie mana iemīļotākā asistenta Gemini. Mēģināsim aizbraukt uz pašu sākumu. Es ceru arī, ka jūs gan daudz varēsiet redzēt. Šeit būs, principā, viens ļoti garš čats. Un es mēģināšu viņu jums pakomentēt, kādā veidā es ar šādu problēmu mēģinātu tikt galā. Kāpēc Gemini, starp citu? Divi iemesli. Viens ir, viņam ir labākais šobrīd modelis latviešu valodā. Jums ir jātaisa latviešu valodas teksti. Ejiet šeit. Diemžēl GPT modeļi, kas darbina vai nu Copilot vai OpenAI ChatGPT, nevar tādā līmenī radīt latvisku tekstu. Otrs ir tas, ka viņš ir tiešām ļoti gudrs un iedzīgs modelis, kas spēj strādāt ar lielu apjomu datu bez kaut kādām lielām problēmām. Tā kā arī to mēs šodien redzēsim. Lūk, sāksim. Jauns čats. Man ir jāskato tehniskā specifikācija auto iegādēji. Palīdz man izdomāt sākumā, man pirkt šādu vai šādu. Uzdod man jautājumus. Parunāsim. Uzdod jautājumus pa vienam. Super. Gemini saka, es tev labprāt palīdzēšu. Sāksim uzdot jautājumus. Kāds ir galvenais lietošanas mērķis? Dosimies pie klientiem. Vidēji, apmēram 10 000 gadā es vairāk nenobraucu. Labi. Super. Komentārs. Nākamais jautājums. Kur tie notiks? Pilsētā, pa šoseju vai var uztaisīt uzlādes staciju? Pamatā esam Rīgā, dažreiz braucam uz Ventspili. Pie biroja mums nav uzlādes stacijas, bet vispār tāds variants ir. Ok, super, nākamais jautājums. Kāds ir plānotais budžets? Loģiski, vai ne? Un kas vispār man ir svarīgāk? Zemāk iegādes cena vai kopējais uzturēšanas izmaksas? Es saku, labi, kopumā vispār ilgtermiņa uzturēšanas izmaksas. Labi, braucam tālāk. Te jau viņš redz, ka tādā veidā jau sāk parādīties priekšrocības elektroauto. Bet nākamais jautājums, cik cilvēkiem jābrauc? Varbūt man vajag kravas busiņu, piemēram. Nē, 1 vai 2, man vajag 5-vietīgu mašīnu, kravas nevadīsim. Okay. Tas, ko es šobrīd daru, patiesībā es lādēju, kā es teicu, praktikantam nav zināšana. Viņš neko par mani nezina. Es viņam uzdevu pirmo uzdevumu dabūt no manis, no šejienes ārā
tur tās zināšanas, lai viņš veiksmīgi varētu uzrakstīt specifisku speceni. Nu, lūk, nākamais automašīnai jābūt konkrēti zīmola vai prestižu līmeņa. Nu, man vajag darba zirgu vai ir mazliet prestižu, vai ne? Es saku, pirmām kārtām, atceries to, mēs gribam gatavot iepirkumu. Bišķiņ viņš aizmirs par tādu lietu, jo es tad nevaru izgādāties konkrēti zīmola mašīnu. Tas, man liekas, būtu bišķiņ droši vien kaut kādas padomas par to nebūtu priecīgas. Nu, lūk, un man nav jāsaka nekāds noteikts iespējas. Jums ir pilnīgi taisnība. Atvainojos par neprecīzo jautājumu. Te mēs ko redzam, tas ir praktikants. Viņš šādi mēdz aizmirst lietas. Viss kārtībā, turpinam runāt, atgādinam. Jā, pareizi. Viņai jābūt neitrāliem, balstīties tehniskiem parametriem. Nu, es nebūtu pateicis labāk. Labi, mēs esam jau noskaidrojuši galvenos kritērijus, braucam tālāk. Drošības līmenis. Es to nemaz nebūtu iedomājies. Nu, es teiktu, es nezinu, ko par auto drošību, bet lai viss ir standartā. Ok, viss kārtībā, pareizi pieeja, turpinam runāt. Tā, kādas komforta funkcijas, automātiskā klimata kontrole, apsildām priekšējie sēdekļi. Jā, tas izklausās ļoti labi, bet citām neesmu pat domājis. Es saku, neesmu ikdienā autotirgu. Super, tad rekur galvenie secinājumi jau sāk veidoties, un rekur viņš jau sāk rakstīt iepirkumu projektu. Vai jūs esat pamanījuši darbā ar viņiem, ka viņi mēģina visu laiku kaut ko darīt? Tā kādreiz nav laba lieta. Mēs vēl neesam galā. Atcerieties tos 10 soļus. Mēs esam paveikuši pirmo soli, ielādējuši daudz maz manas zināšanas iekšā. Tas nekas, lai viņš darbojās. Es saku, nesteidzies ar rakstīšanu. Mēs vēl neesam galā. Man sākumā vajag saprast, kā tu pieņēmi lēmumu, ka elektroauto ir izdevīgāks. Praktikanti, dārgais, tu man pastāstīji, kā tu to izdomāji? Jo es esmu šeit vadītājs, man jāsaprot. Rekur salīdzināsim, kas tad īsti notiek. Rekur ir iegāde, protams, augstāka, zemāka, labi, valsts atbalsts pieejams, labi, nezināju, forši, degvielas izmaksas, kāds ir aprēķins, starp citu, rekur ir pieņēmumi. Arī es, protams, tad varētu strīdēties vai domāt, vai likt viņam pārdomāt, vai benzīns tiešām ir €7,5. Bišķiņi tomēr tāda augsta cena, bet arī elektrības cena ir diezgan augsta ielikt. Ok, tas tā. Apkopes, nodokļi, praktiski iegumi Rīgā, loģiski, bezmaksas stāvvietas, viss pārējais. Lietošanas ērtums, un tad, protams, braukšanas komforts un tādas lietas, plus nulles izmeši, ja tas man ir svarīgi, un arī kaut kas par tālāk pārdošanas vērtību. Principā tas, ko mēs redzam, viņš arī mēģina uzreiz apkopot, tas, kā es par šo domāju, ir zemāks ilgtermiņa izmaksas. Tu man to teici, tāpēc tas ir atbilstoši tam, ko es tev sāku ieteikt. Labi, braucam tālāk. Izskaidrs, pirksim elektroauto. Paldies, ček, pirmais darbiņš ir izdarīts. Labi, kas man ir tālāk, es esmu, kā jau slings cilvēks, kaut kur pameklējis internetā un atradis nolikumu. Tas, manuprāt, bija no Sijā Getliņa Eko. Paldies viņiem, ka sponsorē šo prezentāciju. Un kaut kur iekšā šajā garajā nolikumā ir tāda lieta, kā, protams, tehniskā specifikācija. Palasam. Kaut kur viņa te ir, tīri, lai jūs redzētu, ar ko mēs šeit strādājam. Tā, pabrauksim uz leju. Es pat viņam nesaku, kur viņi ir. Es vienkārši saku, ka pielikumā, protams, rekur ir tehniskā specifikācija. Un te ir īstenībā ļoti forši aprakstīts. Es nezināju, ka viņš tā ir jāveido. Labi, super. Tad mēs šito aizveram ciet un sakam, Klau, Gemini, super. Es pievienošu cita uzņēmuma paraugu, kur ir viss iepirkums, ieskaitot tehnisko specifikāciju. Atrodi un ielādē to Canvas. Es to pakomentēšu, kas tas ir. Un mēs to sāksim pielāgot. Pirmais solis tikai ielādē. Atkal viena lieta. Labi, esmu izanalizējis. Rekur tātad gan Gemini, gan arī ChatGPT ir šis Canvas režīms, kur es varu veidot mazu dokumentiņu. Es mazliet samazināšu. Tad šeit principā ir šis te izveidotais piedāvājums, ko viņš ir ielicis. Ļoti labi. Tā, man ir tad vismaz kaut kāds sākums, ar ko vispār sāk darboties, jau veidot šo dokumentu. Bet tā, protams, ir tikai ielādēta cita uzņēmuma. Šī te specene. Ko mēs darām tālāk? Skatāmies. Tā, sāksim to pielāgot. Vai punkts numur 2 par daudzumu? Jums to vajag 2 mašīnas vai 1 mašīna vai cik mašīnas? Jā, super lielisks jautājums. Ne tikai vienu auto, un man nevajag obligāti džipu. Labi, ok. Tālāk, kāda akumulātora iepīpa vai kāds darbības diapazons? Nē, tas ir bišķiņ pa daudz. Atstājam ar 400 km, pilnīgi pietiks. Ļoti labi. Tā, salona apdare. Tev tiešām ādu vajag, jā, papildus aprīkojumu. Viņš man turpina uzdot jautājumus. Es principā tikai, nevajag paceļamo āķi ar elektrību. Ir ok, ādas salonsai paliek. Es vienkārši stāstu, vai ne? Vai ir vēl kāds punkts? Šeit, pēc atkal pāriem uz citu funkciju. Šeit ir ierakstīts, kur te bija,
C vai D segmenta atbilstoši auto asociācijas klasifikatoram. Kas tas tāds? Pastāst man nedaudz vairāk, ko tas īsti nozīmē. Es gribu saprast, pameklēju internetā. Ok, super, es tagad palasu, tā ir vidējā klase, jeb golfiņš. D klase, lielā klase. Skaidrs, tīri izmērs. Super, paldies, es tīri pārliecinājos. Tu man šobrīd nodarbojas ar izpēti. Nu labi, vēlreiz, tad mēs esam laikam pabeiguši. Pārliecinies, vai tiešām viss ir tas, kas ir šeit iekšā. Jā, viss ir tieši tā, kā vajag. Bet kā tad ar to CarPlay, ko tu pats minēji? Ļoti labs un svarīgs jautājums. Jums ir pilnīgi taisnība, esmu palaidis to garām. Arī tā gadās. Viss kārtībā. Es savus smadzenes neesmu izslēdzis. Viss kārtībā. Viņš saka, esmu pielicis jaunu, kur te bija jauna rindiņa. To atradīsim viņu. Pieliku jaunu rindu par multimēdiju sistēmu. Super, ļoti labi. Es kaut ko tādu noteikti gribētu. Bet tā kā mēs kaut ko aizmirsām, vai var vēlreiz pārliecināties? Tagad, jā, tad tiešām esam to izlabojis, pēdējā versija. Ļoti labi. Tā, mēs esam tagad tikuši jau līdz pabeigtai specenē. Vēl viens nākamais uzdevums. Atcerieties, mēs runājam, ir tāds zaļais iepirkums. Ko darīt tad, ja man ir šādas prasības? Ko tas vispār nozīmē? Atkal, man vajag izpēti un man vajag idejošanu. Nākamā nianses mums ir jāņem vērā šīs zaļā iepirkuma prasības, vai var izpētīt, kas tas tāds ir un kādas prasības tajā jāpiemēro. Ok, kur esam izpētījuši šo normatīvo regulējumu, paskatāmies. Transporta līdzekļiem ir nulles emisijas. Riepu prasības. Riepu es vispār nebiju iedomājies, tādas lietas ir ok. Un gaisa kondensēšanas sistēma jābūt freonam ar noteiktu šo te atbilstošo ciparu. Kā mums papildināt? Ok, es tagad esmu pielicis jau šo te klāt. Vienīgais, diemžēl, ko es jums nevaru parādīt, kā šis dokuments top, vai ne? Viņš jau ir gatavā versijā, bet principā šajā brīdī viņš saka, es esmu pielicis klāt šīs te 3 rindas, tam ir jābūt atbilstošam, CO2 emisijām jābūt ir 0, ir jābūt pareiziem freoniem, un te beigās vēl kaut kas par riepām arī parādījies. Ļoti labi. Tā, kaut kas snippet mēs tinam garām. Lūk, tā kā viņš to ir papildinājis. Tā, kaut kā. Mums ir gatava tehniskā specena. Kā jūs redzējāt, es neprasīju viņam visu uzreiz, es to vienkārši palēnām uzbūvēju. Kas man vēl ļoti patīk Gemini, es varu nospiest šos te pogu export to docs, un man uznāk diezgan jau labi noformatēts dokuments. Mēs viņu varētu, protams, bišķiņu tur pielāgot, mēs varētu bišķiņu nomainīt fontus, ja vajadzētu, mēs varētu Wordu eksportēt pēc tam, bet pamatā, principā, man šis te viens pielikums šeit jau ir gatavs. Labi, kā jūs redzējāt, viss ir pa maziem gabaliņiem un diezgan vadāmi, un es zinu, pat ja viņš kaut kur sāka noiet greizi, es zinu, kur tas notika. Protams, mēs varētu paiet tālāk. Labi, mums ir gatava tehniskā specena. Kā mēs izdomāsim par piedāvājumu kritērijiem, kā mēs vērtēsim? Tad, protams, es viņam prasu, viņš man prasa, teiksim, dot dažādus variantus, ir A un B, kur ir cena ir vai 90% vai 70%. Saku, bet ir taču vēl kaut kādas lietas. Labi, reku vēl viens variants, vēl detalizēts, kur ir kopējā cena 50 punkti, energoefektivitāte 20, maksimālais nobraukums, ātrā piegādes termiņš 5. Ok, super, man patīk šīs. Tas, principā, būs vēl viens dokuments, vai ne? Es saku, uzskaisti apkošo tabulu vēl vienā dokumentā un iekļauj arī aprēķina tabulu. Jo tas savukārt, ja mēs viņu atvērsim, viņš ir nogļukojis, bilksim apakaļ. Jā, tātad šeit jau man veidojas dokuments, ko es varēšu ielikt iepirkumā un pateikt, jūsu piedāvājumi tiks izvērtēti šādā veidā, pēc tādiem punktiem ar visām pareizajām formulām. Tieši tādā pašā veidā eksports, kur man ir visa piemērošanas kārtība. Vēl viens maziņš gabaliņš manā iepirkumā ir gatavs. Lūk. Un tad, protams, mēs noejam pie pēdējās lietas. Pabraukšu viņu apakaļ. Mēs varētu mēģināt arī simulēt tālāko. Jā, es droši vien, tā kā tā es iepirkumu, es gribu pārliecināties, vai vispār kaut ko var iepirkt tādu, kādu esmu uzrakstījis. Un varbūt man patīk kaut kādas noteiktas automarkas. Un es šeit esmu atradis Teslu M3, tā ir tīra piedāvājuma lapa. Tātad es parādīšu. Jūs jau zināt šos te buklets droši vien. Teslai tāds ir, kur ir Škodai Eņakam, BYD, kā tādi 3 varianti. Ok, mans atkal lieliski. Nākamais uzdevums izvērtē, vai šī auto atbilst mūsu specifikācijai. Likšu tehniskās lapas pa vienai. Atkal, pa vienai, nevis 3. Esmu gatavs, iesniedziet ļoti labi, kur ir Eņaks, un atkal veic šo analīzi jaunā Canvas dokumentā. Ļoti labi, kur ir spēcīgs kandidāts, galvenie secinājumi, un tad mēs šeit jau veidojam tālāko dokumentu, kur burtiski par katru manu prasību ir pateikts atbilst, jāprecizē vai neatbilst.
tādā veidā. Un es ļoti ātri esmu sapratis, ka īstenībā, ja es gribētu šo kodu iepirkt, tad droši vien man nemaz nesanāktu. Man nāktu pišķiņ apmaina kritēriju, vai ne? Tādā veidā. Un es to turpinu likt. Es lieku klāt ne tikai Škodu, es lieku Teslu, viņš izdara ļoti līdzīgi. Atkal mums ir pilna tabula. Es pielieku arī BYD seal, vēl viena tabula. Un tad beigās, protams, es viņam prasu, kas ir arī atsevišķs vēl viens ļoti labi. Tā, kur mums te viņš ir. Beigās saliec vienu apkopojušo tabulu. Un te viņš vēl pievieno tātad rekur viss tas, kas katram mazliet neatbilst vai par ko būtu jāpadomā. Un šeit es esmu dabūjis jau tādu kā piedāvājumu izvērtējumu. Protams, ja man būtu īsts iepirkums, es šeit varētu reāli iedot rekuri tehniskā spēcēna, ko atsūtīja piegādātājs, un reāli laist cauri un tad skatīties, kas tur īsti atbilst vai neatbilst. Nu, lūk, tā kaut kā. Tas, ko es gribēju jums parādīt, un kā ļoti praktisku piemēru, kā jūs redzat, šis nav viens čats ar drausmīgu garu uzdevumu. Tas ir čats, kurā man veidojas projekts, kurā es mācu ar katru lietu šo te praktikantu. Ko es vēl esmu ieguvis šeit ir, ja man šajā čatā būs vēl kādi jautājumi par to pašu tēmu, es viņu turpināšu izmantot un tādā veidā turpināt strādāt. Tā ir viena no lielākajām lietām, ko mēs esam redzējuši, kā es teicu, sadarbojoties ar vairāk nekā 50 uzņēmumiem līdz šim Latvijā, par to, ka šī te prasme sadalīt, nevis sarunāties, bet sadalīt darbu pa uzdevumiem, patiesībā uzvesties kā vadītājiem ir viena no tām, kas cilvēkiem ir ļoti nepieciešama, lai mēs varētu veiksmīgi sadarboties ar mākslīgo intelektu. Nu, lūk, ceru, ka tas jums bija noderīgi. Mazliet par akadēmiju. Jā, mēs principā darbojamies 2 līmeņos, ko var paveikt līmenis un kā to labāk īstenot. Jūs šobrīd redzējāt 20 minūtes no otrās puses, bet principā jā, mēs piedāvājam dažāda veida mācības, kas ir, kad pacientais ievads AI, asistenti, speciālie asistenti, aģenti, multimēdija, datu apstrāde. Turklāt, ko es vēlos arī nodot, ja šis jums uzrunāja un likās interesanti, mēs varam piedāvāt pielāgotas apmācības jums ērtā laikā vietā, tieši par jūsu tēmu ar 100% Eiropas Savienības atbalstu. Un paldies ir jāsaka Rīgas biznesa skolai un LIFT programmai. Tā kā tā, noslēgumā, ko es gribu teikt, mūsu pagaidām neaizstās mākslīgais intelekts, bet es ceru, ka jūs varbūt redzat cilvēks, kas izmanto mākslīgo intelektu, tiek ar šo uzdevumu daudz ātrāk galā. Līdz ar to, jā, ja šis jūs ieinteresēja un gribat zināt vēl, protams, šeit ir mūsu mājaslapa, mani kontakti, un priecāšos jūs satikt vēl kādā kontekstā. Paldies! Paldies!